Tuvojoties starptautiskajai brīvprātīgo dienai, kas visā pasaulē tiek atzīmēta 5. decembrī, Rīgā tika godināti brīvprātīgā darba veicēji un organizētāji, kuri devuši ievērojumu ieguldījumu sabiedrības labā. Starp gada brīvprātīgais godazīmes saņēmējiem arī vestieniete Adrija Kaire, kura 15 gadu vecumā var lepoties ar bagātīgu brīvprātīgā pieredzi. Pirmajā brīdī biju ļoti, ļoti pārsteigta, jo nedomāju, kad manu darbu novērtēs Latvijas mērogā. Biju ļoti priecīga, sākās jau tas lepnums sirdī, ka, tā kā, ka tavs darbs ir ievērots un tu, kad nākamgad ir jāceņšas vēl vairāk to izdarīt un varbūt arī labāk. Kā uzsver Adrija iedvesmu brīvprātīgajam darbam, viņa smēlsies vērojot Madonas puses aktīvākos jaunatnes lietu speciālistus – Gati Teili un Iluto Gorodņikovu, kuri allaž izcēlušies ar savu darbīgumu un nesautīgumu. Bērnu nometnes, sporta pasākumi, veselības projekti un dzīvnieku patversmju apmeklējumi. Virkne dažādu aktivitāšu, kurās pērn kopumā nostrādātas 420 brīvprātīgā darba stundas, šogad to skaits pārsniedzis jau 500. Ar Adriju iepazinos pagājušajā gada vasarā caur nometni. Viņa pieteicās brīvprātīgi palīdzēt, un kas ir mums kā jaunatnes organizācijām ļoti liels atbalsts, ka jaunieši grib palīdzēt. Un tad laika gaitā mums jau ir otrais gads ar veiksmīgu sadarbību, un viņa ir ļoti, manuprāt, atbildīga, mērtiecīga jaunieta, kura gada laikā ir ļoti izaugusi, tā var teikt, ka viņa jebkuru darbiņu, ko viņai dod, viņa izpilda līdz pēdējiem sīkumiņam ļoti precīzi, akurāti. Es nekad to tā kā darbus nedaru tā kā daļa naudas, tieši daļa, tā, daļa pieredzes, ko es gūstu no visur piedaloties. Kā arī tie attiecīgi par nometnēm tie bērnu smaidi, kad viņi aizbrauc prom un viņi grib atgriezties, un tu zini, ka tas ir padarījis ļoti labu darbu. Adrijas darbs gan pērn, gan šogad novērtēts piešķirot arī Madonas noda jaunatnes lietu gada balvu sudraba gailis, taču kā lielāko ieguvumu meitene min caur brīvprātīgo darbu gūto pieredzi. Lielākā daļa jauniešu tā kā strādā tikai daļa naudas, ne jau daļa tā paldies. Tā kā, jūs nezināt, kādu jūs pieredzi iegūst katrā no šiem pasākumiem. Tā kā, dariet daudz ko vairāk, ne tikai sēžēt mājās pie tehnoloģiskajām ierīcēm. Ārā ir tā īstā realitāte, un jūs zināt, tā kā, jūs iegūstiet lielāku pieredzi. Šobrīd darba tirgū mēs visi gribam, lai jaunietim ir pieredze, prasmes, bet kā viņš var jaunietis tādas prasmes iegūt, tad brīvprātīgais darbs ir ļoti laba iespēja, kur tad pārbaudīt savus organizatoru prasmes radošo komunikāciju. Un vienkārši ir jārunā ar jaunieti, ir jāstāsta, viņam jāskaidro, ko viņš iegūs. Jāpiebilst, ka brīvprātīgo godināšana Rīgā notika jau 6. Gadu. Izvirzīt labākos brīvprātīgā darba veicējus varēja ik viens, kopumā šogad tika saņemti 162 pieteikumi no visas Latvijas. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.